Pašu šūtu apģērbu modes skate. Tā Talsos drēbnieku kursu noslēgumu svinēja jaunās šuvējas. Viņas gan atzīst, ka vietējā darba tirgū būs iekļauties grūti. Tāpat nāksies pilnveidot arī vēl iegūtās pamatprasmes. Ar Nodarbinātības valsts aģentūras izsniegtajiem kuponiem oficiāli reģistrētiem bezdarbniekiem ir iespēja 4 līdz 6 mēnešu laikā apgūt jaunu arodu. Divu bērnu māmiņa Elīna atklāja, ka drēbnieku kursa sniedz viņai profesionālas prasmes, taču ar vienu apmācības kursu nepietiek, lai vēlāk atrastu darbu šūšanas nozarē. 4 mēnešos nav iespējams iemācīties pilnīgi visu. Tur ir jāņem un jāmācās, jo visam ir savi knifiņi, kas ir jāapgūst, to nevar tā uzreiz iemācīties, jo nevar jau visu 4 mēnešos uzšūt. Kursiņi paliek ar vien labāki, un jūs jau paši redzējāt, kādas vērtības viņos slēpjas. Un es domāju, ka šis ir tikai pirmais, ko mēs pašlaik izvilkām no viņiem ārā. Viņiem vēl kaut kur dziļi sēž. Tas, es domāju, ko mēs vēl redzēsim pēc kādiem gadiem. Lija drēbnieku kursus vada jau 6. Gadu un atzīst, ka sākotnēji gada laikā ir realizējies tikai viens kurs. Taču tagad interese apgūt drēbnieku arodu ir pieaugusi. Kursa vadītāja norāda, ka jaunajām drēbniecēm iekļauties darba tirgu nenozīmē vien tikai griezties pie darba devējiem, bet arī viņas pašas var dibināt savu uzņēmumu un sniegt šūšanas pakalpojumus. Pārsvarā es esmu redzējusi ļoti daudz un es esmu dzirdējusi, kad Talsos mani kursanti ir jau klientiem šūvuši. Un tas jau vien ir novērtējums, jo, protams, katra paša iniciatīva ir tā, ko viņš darīs tālāk, vai viņš ies kaut kur vēl pilnveidoties, jo šis ir tikai tas pirmais pakāpieniņš. Aptaujājot jaunās drēbnieces, viņas atklāja, ka pagaidām dibināt savu uzņēmumu neuzdrošinās. Viņas turpinās praktizēties šujot apģērbus gan sev, gan tuviniekiem. Taču drēbniecei Elīnai ir jau pieteikušies pirmie klienti, un viņa norāda, ka drēbnieka kursi sniegs lielākas iespējas atrast darbu ne tikai šajā nozarē. Tas dod lielisku iespēju realizēt savus sapņus, savas idejas. Tas paplašina skatījumu uz daudzām lietām. Tas iemāc domāt ne tik vienveidīgi. Tas iemāc, kad var riskēt gan filozofiskā veidā, gan praktiskā veidā. Ko jūs domājat darīt tālāk? Patreiz, kamēr piešaus roku tā kārtīgi, tikai mājiniekiem, tuviniekiem, un pēc tam jau redzēs, pēc tam es ceru drusciņu tālāk iziet. Iestājos bezdarbniekos augustā. Nu, tad ļoti novēcās, jo septembrī sāk kursus šeit nākt. Man šūšaļ jau es kaut ko drusku jau zināju un sapratu. Es esmu ļoti apmierināta un paldies. Un kur jūs pēc tam izmantosiet šīs iegūtās prasmes? Vēl tā momentā noteikti tikai savai ģimenei un sevas vajadzībām. Un tad jau redzēs. Lielākais iegūms, es domāju, ir tas, ko viņi pēc tam darīs savā ģimenē. Jo, kā mēs zinām, sievietei ir svarīgi vienmēr izskatīties skaistai. Un tad, ja tu pati vari izveidot sev vienparedzētu tērpu, nu, sev vien atrast auduma, un es domāju, ka tas jau ir tas prieks, ko viņi gūst. Pēc Nodarbinātības valsts aģentūras datiem novembra un decembra aktuālās vakances šuvēja un šūšanas iekārtu operātora amatā visā Latvijā ir 1,18, un neviena no tām nav Talsu novadā. Taču drēbnieka kursi bezdarbniecēm sniedz pamatprasmes, lai tālāk pilnveidotos pašu spēkiem. Eva Jurčenko, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.